Uztvērs ir pamats gan veselībai, gan arī jūsu fiziskajiem sasniegumiem. Gan visi tie, kas grib būt vienkārši ikdienā veseli, gan arī, protams, mēs, kas gribam arī būt fiziski aktīvi un ar labiem rezultātiem, mums jāveido savus uzturs tā, ka pamats ir sabalansēt veselīgi ēdienkarti. Tikai tādi papildus vajadzības. Jo organisms ir tā veidots, ka viņš ir pietiekoši gudrs, ja mēs viņam sniedzam daudz un dažādas produktus, lai viņš optimāli varētu paņemt visu, kas viņam nepieciešams. Gan uzbūvēji, gan arī enerģijai un dažādajiem atjaunošanas procesiem. Tikai pati mazākā augšējā daļiņa ir uzturu bagātinātāji. Kad mēs uzskatām, ka ir vajadzīgs speciāli, tad, ja ir kādi izteikti deficīti. Nu, piemērs varbūt ir sievietēm, bieži vien viņas ir mazasenīgas, trūkst dzels. Tad arī, lai uzlabotu šos te fiziskos sniegumus, iespējams, viņam vajadzīgs kāds uzturu bagātinātājs, kurš atjauno dzels rezerves. Iespējams, tie ir arī sportiski aktīviem cilvēkiem elektrolīti. Bet pamats ir uzturs. Jo mūsu uzturs ir bezkrāsains, vienmuļš, vien un tie paši produkti, jo mēs viņam sniedzam mazāk iespējas paņemt organismā visu to, kas viņam ir nepieciešams. Ja jūs apskatāties uz šķīvi, tad jūs redzat, viens ir krāsas, tā ir tā daudzveidība, otrs ir tomēr noteikts balans. Katra uzturu grupa ir noteiktā daudzumā uz šķīvja. Ja mēs skatāmies pēc krāsām, kuru grupa ir krāsainākā, tie ir augļi un dārzeņi, tad mums noteikti pamats ir augļi un dārzeņi. Bet ja mēs skatāmies, ka mēs esam sportiski aktīvi, tad mums noteikti ir vajadzīgi arī tādi spēcīgi enerģijas devēji. Un enerģijas devēji mums uzturā ir graudaugi. Jūs apskatāties šeit uz tiem graudaugiem, te nav balti milti. Te ir dažādi krāsaini graudaugu produkti. Gan grīķi, gan rīsi, gan auzu cepumi. Tagad vēl gribu atgādināt visiem tie, kuri ir alternatīvas ēdienkartes cienītāji. Tādi kā vegāni, svaigēdāji, tāds uzturs arī var būt veselīgs. Bet gribu jums visiem atgādināt, ka mēs nesastāvam no graudiem, no augļiem, dārziņiem, bet no miesas un asinīm. Tāpēc ļoti svarīgi ir arī uzņemt šos te olbaltu un vielu produktus. Bet tām izvēlēm noteikti jābūt veselīgām. Ja jūs redzat kādu zivi vai ikdienā, jābeidz ēst pusdienās un vakariņās gaļa sarkanā. Desas arī jāsaprot, ka tie ir gaļas izstrādājumi, viņi nekad nedos visu to, kas vajadzīgs organismam, bet daudz dos arī liekas vielas. Ko nozīmē veselīgs? Veselīgs ir mazāk pārstrādāts. Rūpniecība ir ieinteresēta, lai tie produkti ilgāk labājās, tāpēc viņiem kaut ko paņem nost un pievieno daudz ko klāt. Un tas ir absolūti šīs te piedevas, bieži vien organismam nav nepieciešams. Tas ir nepieciešams uzglabāšanas termiņa, pagarināšanai, krāsai, smaržai, tādā veidā, lai apmānītu mūsu garšas kārpiņas. Katras produkts, ja jūs iet veikalā un paskatāties uz, kas te tur rakstīts ir, jūs redzēsiet, katras produkts sastāv pamatā no tām trīs uzturu vielu grupām. Tas ir no ohidrātiem, tie ir galvenie enerģijas tēvēji, šodien mēs arī runāsim, ka skrienot mums vajadzīgi ir ātrie enerģijas avoti, un tie tad arī ir ohidrāti, tie būs augļi un graudi, kartupeļi pamatā. Nākošais parasti uz produktiņu redzam, ka es atturu arī kaut kādas obaltumvielas. Obaltumi ir tie, no kā mēs esam uzbūvēti. Šūnas mūsos atjaunojas nepārtraukti. Nav tā, ka mēs tikai augot augam un pēc tam viss process apstājas un sākas novecošana. Tātad arī pieaugušam cilvēkam gan aknu šūnas iet bojā, gan asiņu šūnas. Mēs zinām, ka eritrocīti dzīvo noteikti ilgumu 120 dienas. Un tad viņi aiziet bojā, un viņi vietā nāk jauni. Tātad visām šiem šūnām vajadzīgi ieģilīši, no kā tad viņas var atjaunoties, un tie ir obaltumi. Par obaltumiem uzreiz gribu pateikt. Ir jāiemācās un jāsaprot tas, ka mūsu gremošanas trakts
Viņus var uzņemt tikai noteiktā daudzumā. Viņš viņus sagramo, lēnām, bet sagramo, bet nevar asimilēt. Tas nozīmē, ja jūs man uzliekiet steika gabalu pa visu šķīvi, no visa šī te steika, jums uzsūksies tikai neliels daudzums, viss pārējais nonāks zarnās, tur uzkavēsies un iespējams arī veidos kaut kādus atlieku produktus, kas mēs veselībai nav tik vajadzīgi. Es teiktu, izšķiesta nauda un izšķiesta veselība. Ja, tātad daļu ir jādara, bet nelielos daudzumos vēl jāiemācās šī te obaltu mielēšana ir kā sadalīta. Es nozīmē drusku turklāt. Vēl visiem mums jāapgūst tas, kad ir obaltumi arī augu izcelsmes. Jāmācās ēst ir riekstus, pupiņas, sēklas. Bez tam tauki. Tauki mums arī vienmēr izraisa tādu lielu pretestību. Tauki, tas nav labi. Gribu atgādināt to, ka tomēr mūsu uzbūvē taukiem ir ļoti liela loma. Protams, tie ir arī rezerves, bet viņi arī veic dažādas funkcijas. Bet bez taukiem nebūs hormoni, mēs nebūsim ne sievišķīgi, ne vīrišķīgi. Ja mums pietrūks labo tauku, bez tam tauki ir arī tauko šķīstošie vitamīniem vajadzīgi. Ja mēs esam aktīvi, tad mums jābūt gan labai muskuļu, gan arī skeletam jābūt spēcīgam. Un šeit ir ļoti svarīgs D vitamīns, kas ir tauko šķīstošais. Tad tas būtu par taukiem runājot, tad labiem taukiem jā, sliktiem mazāk ikdienā. Tālāk mēs skatāmies, tagad arī ir norādes, kad redzam, ka produkts atrod noteikti daudzums šķiedrvielas. Kas tās tāds? Nu, šķiedrvielas ir tās, kas ir vajadzīgs gramošanai. Tā ir tā birste, kas iet pa zārnām un visu to, kas ir nevajadzīgs, aizvāc prom. Un arī daļa šķiedrvielas ir tās, no kā barojas zarnas. Jūs zināt, ka zarnās dzīvo vesela pasaule zarnās. Tie mikroorganismi, kas ir mūsos, bet tie nav kaut kādi sliktie un parazīti, bet tie ir tie labi, kas dzīvo, palīdz uzsūkt uzturvielas ļoti daudz, aktivizē dažādus antioksidantus un ļoti tās zarnas būs veselīgākas. Jo mēs paši būsim veseli. Tātad visi tie, kas uzreiz pēc ēšanas jūt, ka viņiem būšās vēders, vai vēders neiziet 5 dienas, vai savukārt ir otrā, sākiet ar šo gramošanu strakta sakārtošanu. Jo citādi visi tie labie produkti, ko jūs apēdat, viņi nenonāks līdz mērķim, līdz šūnam. Bez tam, protams, uzreiz atceramies to, ka, ja cilvēks var dzīvot bez ēšanas, tad viņš nevar dzīvot bez ūdens. Slodze ir garāka par stundu, noteikti ir vajadzīgs šķidrums, iespējams arī ir vajadzīgs ar minerāliem šķidrums. Pilnvērtīgs obaltums ir tikai dzīvnieku valstī pieejams, bet pareizi kombinējot, pareizi liekot kopā graudaugus ar pākšaugiem, jūs to varat arī panākt ar augu izcelsmes obaltumiem. Un es jūs rosinu ēst dažādi, gan tā, gan tā. Sarkano gaļu ēdam 3 reizes nedēļā. Zīvis mēģinām iekļaut vairāk, gan treknās, gan baltās zīvis. Mēģiniet, nesākiet ar tradicionāliem latviešu pelēkiem zirņiem, viņi varbūt gramošanai ir grūtāk, sākat ar lēcām. Tauki, kā jau teicu, tauki ir vajadzīgi, bet ir ļoti pareizi viņi jāizvēlās, jo ir tādi, kas ir nepieciešami un tikai stiprina veselību, un ir arī tādi, kas tomēr arī kaitē veselībai. Tad atceramies to labie tauku avoti, tas ir noteikti zivis, tas ir augu eļas, tie ir rieksti, avokādo, neaizmirstam, viņš ir tagad vēl tāds sezonāls un pieejams. Un aizmirstiet kūciņas, lieki krējumi, krējumi siera ēdāji. Un es tā domāju, ka vindzešana arī iet mazumā, un tad arī sierēšana jāiet mazumā. Jā, jo siers ir tāds diezgan izteikti nesportisks produkts, es teiktu. Ja, viņš ir gan pasāžs, gan pretins, gan un saturšos te izteikti daudz pientaugus. Vēl gribu pieminēt to, ka parasti tā ļoti vienkāršot veselīgie ir augu tauki un neveselīgie dzīvnieki. Nu šeit ir 2 izņēmumi. Tātad zivis tev ir rita kā dzīvnieki, bet viņu tauki ir veselīgi. Un savukārt, ja paskatāmies uz augiem, tad tā ir palma un kokosriekstu eļļa. Tad, kad ejam pirkt cepumiņus veikalā, apskatāties, kāda tur ir tā eļļa pievienot. Un bieži vien jūs redzēsiet, ka tur ir tie palmu tauki. Ja? Un tādā veidā sanāk, ka es tomēr uzņemētos sliktos tauks arī ar cepumiņu.
ohidrāti, tā ir tā šodienas galvenā grupa, ja? Jo tomēr sportojot ir nepieciešama enerģija, un enerģijas devēji tie ir ohidrāti. Tā vienkāršot, ka ohidrāti ir pieejami divos formātos, tie ir vienkāršie un saliktie. Ar vienkāršajiem mēs saprotam cukuru, fruktozi, dekstrozi, maltozi, tie ir dažādi cukuru veidi, tur iesala cukurs, augļu cukurs un tā tālāk. Un savukārt otrs cukuru veids ir tāds, kas ir tā kā salikti viņi ir, tad viņi enerģiju atdos organismam lēnāk, jo gremošanas traktam viņi ir jāsašķer. Tātad vienkāršie cukuri ļoti ātri evakuējas no kurmļa, viņi īpaši nav jāšķer, viņi ātri nonāk šūnas energostacijā, mitohondrijā un tiek sadedzināt atbrīvo enerģiju, bet šie saliktie vēl ir jāsagramo. Ikdienā mēs vienmēr tiecamies ēst saliktos ohidrātus, jo tie mums atdod enerģiju lēnāk. Citādi, ja mēs ikdienā ejam uz vienkāršajiem cukuriem, tad tas ir tās kā mazas enerģijas špricītes. Apēdam kompektīti ļoti labi, pēc pusstundas atkal roka trīc pēc nākošās un atkal cukurs augšā, cukurs lejā. Un šādā te veidā ikdienā ēdot mēs iegūstam tāds nepareizs ēšanas paradums. Bet tad, kad mēs runāsim par sportu, mēs saprotam, ka mums ir jāiet distancē un mums nav laika, lai šie saliktie ohidrāti ilgi šķeltos un mēs bieži vien arī izmantosim vairāk tos vienkāršos ohidrātus. Pamatā ohidrātus visvairāk satur graudaugi. Tie graudaugi arī ir dažādi. Tātad ir normāli grauds izskatās šādi. Viņam ir pamatā trīs daļas. Ir tā iekšējā daļa, kas satur cietu nobaltumu, cieti ir tie ohidrāti. Apkārt viņam ir apvalciņš, tā ir tā šķiedra, B grupas vitamīna, un tad vēl dīglītes, kur ir A vitamīns, E vitamīns, ir dzirdētā kviešu dīkstu eļļa, kur ir ļoti labi veselība. Tad, kad šis te, gan tas dīglis, no, tas ir tas, kas tur var saskāpt, un atkal ražotājs grib, lai šie te graudu produkti varētu plauktā stāvēt ilgāk. Un tad šis grauds tiek pārstrādāts. Ja viņiem tiek atdalīts šis tīglis, arī tas apvalciņš un paliek tikai tā iekšējā enerģija. Tātad šie ir nosacīti sporta produkti, jo viņi ātrāk sagremosies, bet šie nav ikdienas veselīgā izvēle. Tajās dienās, kad mums nav izteikt liela slodze, mēs šos produktus neuzņemam un pārējam vairāk uz pilnu graudu produktiem. Pašā nosaukumā jūs dzirdat pilns grauds, visas trīs sastāvdaļas graudā. Kā tas viss izskatās, tas ir griķis, tas ir brūnais strīs, tie ir pilngraudu makaroni, ir pieejams arī šīs pilngraudu brokastu pārslas. Tā kā skatāmies arī uz maizes, ir pilngraudu miltu piedevs. Vēlams, lai vismaz puse no miltiem būtu maizītē pilngraudu. Par dārzeņiem. Kā jau teicu, dārzeņu un augļu. Un vienmēr ir jautājums, ka mēs esam slinki dārzeņēdāji, un tad kurus ēst labāk. Šie te dārzeņi sarindoti pēc, nu, teiksim, pēc tā uztura reitinga, tātad vislairāk satur C vitamīnu, beta-karotīnu, kas ir A vitamīnu priekštecis, kāliju, magnīju un kalciju. Tad redzat, absolūtais līderis ir spināti. Arī skatāmies, ja paskatīsieties, sapratīsiet, vajadzīgs ir krāsas zaļā noteikti, noteikti oranžā, iespējams arī kaut kāda baltā krāsa, jo krāsaināk jūs ēdīsiet dārzeņus, jo tā izlase būs veselīgāka. Par augļiem runājot, nu, absolūti ir tādi arī augļu līderi, jo mums vienmēr cilvēkiem ir tendence, ka mēs meklējam to, kaut kādu superēdienu. Mums liekas, ka tas viens ir stipri labāks par otru, bet es teiktu, ka nav tāds universāls ne augas, ne dārzenes, kurš var nodrošināt ir pilnīgi ar visu. Tā kā jāiet ir pēc iespējas dažādāk, bet, nu, protams, ieteiktu sezonāli ēst vairāk citrusus, vasarā atkal vairāk ēst ogas, un atkal runājot par krāsām, neaizmirst dzelteno, oranžo, tas ir gan meloni, gan banāns, tie ir arī būs tie veselīgie produkti. Tās uztur vajadzīs būs arī pakārtotas tieši fiziskajām aktivitātēm. Pirmkārt, gribētu teikt, ka ir jāsāk ēst regulāri. Jo regulāra ēšana ir gan ēšana, gan vilmeņa sakārtošana. Tad nav vairs pieļaujama tāda situācija, ka jūs no rīta ēdat brokastis un pēc tam ēdat tikai vakarā. Un visu dienas vidu dzīvojat uz kafiju, uz varbūt kādu kolas pudelīti un konfekti.
Nākošais, kā jau teicu, dažādība. Katrs ēdiens sastāv vismaz no 3-5 produktiem, no 3-5 krāsām. Jo jūs ēdīsiet krāsaināk, jo tas ir vienkārši, nu, tā kā bērns mācām, liekam dažādas krāsas kopā. Vai tur banānam uzrakstam, dzeltenam banānam uzliekam zemesriekstu viestu virsū vai balts rīstu papildinam ar datelēm, ja mēs uzreiz jau iegūstam krāsainām ķēdīm. Un kā jau teicu, kad ir pēc iespējas mazāk pārstrādāti produkti jālieto, jo viņi noteikti būs veselīgāki.